Sveiki, tā atkal Mārtiņš. Šī būs 5. pamācība. Un šajā pamācībā es izstāstīšu par to, kā PHP kodam var padot kaut kādu mainīgo no ārpuses. Teiksim, mēs visi esam redzējuši, ka aizjūt uz kaut kādu lapu, links sastāv no visu kaut kā, pieņemsim. Šis ir tā kā, šajā linkā vēl ir tikai tad lapas adrese un foldera nosaukums. Tātad, ja mēs aizējam uz kaut kādu vēl tur sadaļu, redzam, ka te jau tiek padots kaut kāds mainīgais. Šajā gadījumā tiek padots mainīgais es un vēl mainīgais show forum, ka tas ir 4 un es ir vienāds ar šito visu garo. Tātad, kā mēs viņus padodam? Atvērsim mūsu kaut kādu kodu. Un tātad, pirmkārt, lai padot kaut kādu mainīgo, vajag linku. Tātad uztaisīšu tādu vienkāršu linku. Šim te kodam, ko es tagad rakstu, kāds sakara ar PHP, tas ir parasts HTML. Labi. Tas bija, kamēr tā ir nākošo uploadoju iepriekšējo. Tātad, šīs būs links. Tā. Pastīsimies, vai viņš strādā. Atvērsim nākošo tabā. Jā, viņš ir atvēries. Un tātad es izstāstīšu tātad, lai padotu caur get mainīgo, pie šī te faila vienkārši pierakstam jautājumu zīmi, tad rakstam mainīgā nosaukumu, vienādību zīmu un visu to garo, ar ko viņš ir apzīmēts. Tad, lai sāk nākošo, liekam šo ēnu zīmīti, rakstam nosaukumu un vienādību zīmu, ar ko viņš ir apzīmēts. Labi, tas ir, indeks ir kā sākuma laps, bet labi, es varētu arī nerakstīt to indeksu. Pārbaudīsim, tas funkcija. Atveram. Redziet, tas pats notiek, un šeit arī tas indeks nav. Es ierakstu index.php. Atver tieši to pašu lapu. Tā. Tagad, kā mēs viņu, labi, es viņus padevu, tad it kā nekas nemainās. Bet, ja teiks, es pirms tagad nomainīšu show forum kaut kāds 5. Paskatīsimies, kas notiks. Jā, viņš nav atradis kaut ko, nepareizs mainīgais. Labi. Tagad mēs varētu uztaisīt failu links 2. Un mēs varētu viņam padot tos mainīgos kaut kādus. Teiksim, tātad jautājumu zīmīte, ka A būs 5 un B būs 4. Tā aizjām uz to failu. Links 2. Nekas nenotika. Un tagad mēs varētu kaut ko pārbaudīt. Teiksim, tātad viņš ir tā kā globālajā mainīgo sarakstā tiek padots. Ne globālajā īsti, globāls kaut kas cits, bet viņš tiek padots. Tātad mēs viņu varētu izmest ārā. Get Tad redzat, lai dabūtu to mainīgo, kas tiek padots linkā, tas ir A. Jums jāraksta, ka viņš ir tā kā ārais ar nosaukumu šā get, un iekšā tas tieši, kur to mainīgo no tā ārai vajag, tas ir A.
Tad mēs pārbaudām, vai strādā. Jā, mēs teiksim apzīmējam vēl kaut ko. Pārbaudām. Tā izdarīja. No. Redzat, tā ir apzīmēta daudz. Tur mēs varētu vēl B. Tas ir beigās ar 4, tas ir B. Mēs strādājam B daudz. Un tātad mēs kā esam tāds viens veids, kā padot mainīgos. Vēl viens ir padot mainīgos caur formām. Teiksim, form. Tad tas būs, arī HTML. Tad form metoda, kādā mēs viņu padosim, būs post action. Uz kur mēs to PHP failu viņu padosim. Tas būs links 2.php. Mēs teiksim ciet to formu. Rakstam iekšā input name. Tur būs teksts un input. Vēl vajadzēja type. Mēs padod, tas būs teksta lauks, un te pieņemsim type caur submit, tas lai viņš šī kā to formu padod tam failam, un šitam value būs padot. Tātad skatāmies aizējam index failu, un kur ir padot redzam mēs tagad esam tajā index failā, spēžam padot, un mēs pārlecam uz links 2, un mēs it kā esam kaut ko padavuši. Mēs, teiksim, mēģināt tagad uz Firefox, tas tieši uzspēs refresh, viņš pieprasīt, vai mēs gribam padot vēlreiz to post data. Mēs piesim padodam vēlreiz, mēs tikai aizjam uz to pašu. Bet it kā nekas nenotika, tātad kā mēs varētu dabūt ārā to post data. Mēs varētu tāpat kā getgen vienkārši rakstam te get vietā post, un tad mainīgā nosaukuma, kur mēs padevām, un tas šajā gadījumā ir teksts. Tā, varbūt ir kaut ko viņš nav pareizi iekļāsies. Teksts. Pārbaudam. Padodam vēlreiz. Jā, kaut kas nav. Mēs neko nepadevām. Skaidrs, te kaut kur kļūda. Input type vienāds ar tekst. Name vienāds ar teksts. Lop, tagad ir input lauks. Mēs padodam un redzam mēs iegūstam. Padodam vēl, iegūstam. Refrešojam, iegūstam. Sādzam vienkārši to lapu, nav mainīgā. Kā mēs varētu viņus pārbaudīt, vai tiek padots mainīgais, teiksim. Tātad vienkārši rakstam atkal to i. Tātad šīs pārbaudīs, vai mainīgajā kaut kas ir iekšā. Tad, ja mainīgajā A būs kaut kas iekšā, tad viņš izpildīs sekojošās darbības. Un varbūt nekas nenotiek, vai ne? Ja mēs te to action nomainītu, nevis vienkārši links 2, bet vēl kaut kāds mainīgais A satur. Tas nenotika. No. Tagad padodam, un viss sanāca. Tātad, ko mēs izdarījām? Šito vairs nevajag. Tātad forma, padošanas metoda būs post, un tātad mēs padodam uz
uz šo te adresi, tos visus datus, redzam, kur ir šī pat adrese. Input lauks sanāk. Viens ir teksts, tas ir šis te. Vārds, viņam nosaukums tam laukam ir teksts, tad sanāk, ka mēs padosim mainīgo, kur nosaukums būs teksts. Un vēl submit augsts, tas, lai to formu nosubmitotu. Un te vienkārši tas value padod, lai mēs kaut ko redzam tur tekstiņu. Un tātad vienkārši šeit mēs pārbaudām, vai A kaut ko satur, tad tas padotais, vai vispār tāds ir un vai tas kaut ko satur sanāk. Un ja viņš kaut ko satur, tad, sāk izpildās pārējā darbību, mēs izmetam tātad visus tos mainīgos, kas tur būtu. Tātad sanāk, izmetam A, izmetam B un izmetam vēl post. Sanāk, izmetam A, izmetam B, sanāk 5, 4. Un post, to, ko padevām, ir šis te. Atstāt jau, var redzēt. Tieši tā. Un šādā veidā arī tām lapām rodas tie kaut kā, lai viņas atpazīst, teiksim, it kā aiziet uz vienu to pašu failu, bet tur ir kaut kas cits iekšā katru reizi, un tā arī tās dinamiskās lapas dara, var teikt, to lietu. Bet parasti, skaitās diezgan nesmuki, kad ir tādi ļoti gari linki, šausmīgi daudz padots, un īstenībā tādā veidā arī slēpjot linku saturu var padot visādus, cross-site scripting kaut kāds, pieņemsim, ka tu padod savu visu cookie saturu, un, tu var kādam iedot savējo sesiju, un viņš var to sesiju izmantot, lai ielgotos tavā profilā, tāpēc īstumā vajadzētu uzmanīties no gariem linkiem, un vajag pētīt šos te, kādi mainīgie tiek padoti. Un ja vēl, piemēram, viņi ir aizskatēti, tu, piemēram, kaut procentzīmes, kaut cipari, tu vēl procentzīmes, cipari, tad noteikti no tāda nevajag spiest virsū, viņš diezgan bieži tas noteikti, ka tev vienkārši nozaug sesiju, tāpēc, labi, šitos te noteikti vajag, bet paši uzmanieties, ja kādreiz jums kaut ko tādu aizsūt. Labi, es laikam ne pa tēmu tagad runāju. Jā, galvenais, ka, nevajag censties viņus pārāk gars, jo tas īstenībā nav nemaz tik stilīgi. Labi. Tas laikam arī viss. Paldies par uzmanību.